Aizvadītajā nedēļas nogalē ar startu Cēsis un finišu Valmiera aizsākās vienas no lielākajām riteņbraukšanas sacensībām SEB MTB velomaratons. Kā jau katru gadu, pirmais posms pulcināja lielu dalībnieku skaitu, un šogad dažādās distancēs kopumā startēja vairāk kā 2300 dalībnieku. Viss zied laiks ir atkal labvēlīgs, tas mums priecē. Dalībnieki ir arī pietiekoši daudz, nav jau, kaut gan es nezinu, vēl pēdējais dats.